Autobraucēji bieži sastopas ar situāciju, kad ar vēstikla slotiņu tiek sabojāts vēstikls, radot švīkas. Ko darīt šādā situācijā? Atbilde ir vienkārša. Ja pārvalkot ar roku par bojājumu vietu jūs jūtat švīkas, šajā gadījumā labākais risinājums būtu vēstikla maiņa. Bet ja pārvalkot jūs šīs švīkas nejūtat, šajā gadījumā labākais risinājums būtu pulēšana, kas parasti aizņem no 1,5 līdz 2 stundām, pēc kuras jūs aizmirsīsiet par savām problēmām.